Laukums pie Gruzijas parlamenta ļoti reti ir tukšs un kluss. Vieni protesti pret tā dēvēto Krievijas likumu, kuru vakar atcēla, beigušies, bet nākamie jau sākas. Šodien tur pulcējās cilvēki, kuri iebilst pret obligāto militāro dienestu, kas Gruzijā darbojas gluži kā padomu laikos. Tbilisī atrodas mūsu filmēšanas grupa Ģirce Zvirbulis un Olavs Peršovits, kuri arī bija klāt šajā akcijā. Protesti ar saukli "Nē Krievijas likumam" Gruzijā noslēgušies, taču sākas jauni. Šoreiz ar saukli "Nē verdzībai". Tajos studenti protestē pret obligāto militāro dienestu. Gruzijā šobrīd darbojas gan profesionālais dienests, gan obligātais. Tajā tiek iesaukts ik viens vīrietis vecumā no 18 līdz 27 gadiem. Izņēmumi – vismaz divu bērnu tēvi, cilvēki ar veselības problēmām, reliģisko draudžu darbinieki un studenti. Bet tikai uz studiju laiku. Pēc grāda iegūšanas jaunietis nevar sākt karjeru savā specialitātē, jo vismaz gads jāvelta armijai. Tā laikā gan arī nekādas militārās prasmes nevar iegūt, jo jauniesauktie tiek izmantoti kā lētais darba spēks, kas apsargā dažādas valsts objektus – cietumus, slimnīcas, valdības iestādes. Atalgojums aptuveni 30 eiro mēnesī, ar ko Gruzijā izdzīvot nevar. Tādēļ obligāto dienestu gruzīni ironiski sauc par verdzību, bet zoļus par viškās sēdētājiem vai šlagbaumu cilātājiem. I think about it and maybe I will go. Es personīgi padomātu un iespējams dotos dienestā arī citā darīt, ja tur varētu iegūt militāras prasmes savas valsts aizstāvēšanai. Bet jauniesauktie tiek izmantot tikai kā bezmaksas darba spēks. Tādēļ mēs Valdība savāc mūsu puišus un liek viņiem strādāt sev par durģu atvērējiem. Viņi netiek apmācīti, kā cīnīties vai lietot ieročus. Viņi nesaņem gandrīz nekādu algu, bet tiek nodarbināti kā vergi. Neviena valdība nedrīkstētu kādu ar varu piespiest doties militārajā dienestā. Šo lēmumu var pieņemt tikai pats cilvēks ar brīvu gribu, bez kādas piespiešanas. Tā ir cilvēku dzīvju postīšana. Viņiem ir banku kredīti, ir saistības. Ja viņus uz gadu iesauc armijā, tad ģimenē viņi ir jāuztur, jo citādi cilvēks paliek pavisam bezcerīgā situācijā. Lai izvairītos no armijas, jaunieši cenšas izmantot caurumus pašreizējos likumos. Visbiežākais – uzdoties par baznīcas kalpiem. Šim nolūkam ar liberāli noskaņotās opozīcijas partijas Girčī atbalstu reģistrēta īpaša draudze – Bībeliskās brīvības baznīca. Tā visiem gribētājiem par simbolisku samaksu izsniedz izziņas, ka viņi ir priesteri un līdz ar to atbrīvoti no dienesta. Valdošā koalīcija iecerējusi šo likuma caurumu aizvērt un no dienesta atbrīvot tikai pareizticīgās baznīcas priesterus. Savukārt opozīcija ķērusies pie ielu protestiem, lai obligāto dienestu atceltu pavisam. Tā būtu reliģiska diskriminācija, ja citu baznīcu kalpotājus iesauktu armijā, atbrīvojot vienīgi pareizticīgos. Tas nav pieņemams. Mēs plānojam civilās nepakļaušanās akcijas. Cilvēkus, kuri nevēlas doties armijā, fiziski aizstāvēsim no rekrutētājiem. Aptuveni divu stundu ilgajā protesta akcijā skanēja saukļi, runas un dziesmas, bet kopumā pasākums noritēja mierīgi, šoreiz bez uzbrukumiem parlamentam vai sadursmēm ar policiju. Ģirts Zvirbulis, Olavs Peršovits, Latvijas televīzija no Tbilisī, Gruzija.